Re, viss ēters ir te! Kal koncertus vasarā, baudi vēlā rudenī. Nu, tā droši vien netaudz pielāgojot sakām vārdu varētu šogad sacīt par Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju norisēm, kas tapušas visas vasaras garumā un arī septembrī, kad epidemioloģiskie noteikumi ļāva pulcēties uz mēģinājumiem un repertuāru filmēšanu. Nu, jau vairākas nedēļas vasarā paveiktais ir skatāms Latvijas televīzijas ēterā. Šajā nedēļas nogalē ar vērienīgiem koncertiem svētku notikumu maratons noslēgsies. Šovakar būs skatāms košu un skanīgu skoru. Koncerts tās dziesmu bērns, bet rītvakar pašā finālā tautsdeja liela koncerts Saule vija zeltarot. Un par paveikto mēs izvaicāsim diriģentu Edgaru Vitolu un režisoru Reinu Suhanovu. Labrīt! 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 Kā jums pašiem sajūta ir, nezināju, šo formu strādāt? Svētku tā kā bija vasarā vai tagad tomēr būs tā svētku kulminācija šodien rīt? Nu, kādas tās sajūtas tad sadalotas starp... Starp lielajiem notikumiem. Protams, ka sajūtas ir interesantas, jo tās priedze, kas parasti sadalās vienā vai divos dienās koncertos Daugavas stadionā, mūsu gadījumā ir izdalījusies vairākās filmēšanas reizēs. Mēs esam daļēji bērnus iefilmējuši tieši tajā brīdī, kad varēja. Tātad septembrī tajā mazajā gabaliņā ir iefilmēta 34 deju kolektīvu, kas izdejo dejas. Tad televīzijā iefilmējām mūziķus mēnesi vēlāk arī tajā starpiņā, kamēr vēl nebija mājasēde. Un tagad ir palicis pēdējais posms. Rītdien mums vēl ir tiešraide, kurā mēs ceram arī pieslēgumu. Vairāki simti bērnu pieslēgsies šim koncertam tajā lodziņu formātā, kā mēs to esam pieraduši. Un es ceru, ka izdosies sarīkot sestdienas vakarā brīnišķīgu etnomūzikas un tautas deju koncertu, kur būs prieks baudīt ne tikai deju faniem, bet arī mūzikas. Un paralēli es ceru, ka mums izdosies atcaušo šo bērnu pieslēgumu parādīt un nākotnē saglabāt to sajūtu, to atmosfēru un to veidu, kā mēs strādājām caur lodziņiem, šiem video saslēgumiem, kā tas notika. Un tas būs tas mākslinieciskais pensums. Šo neparasto formātu tieši arī mazliet vairāk gribēju jautāt, jo vasarā, protams, bija ārkārtīgi plašas diskusijas par to, vai vispār jānotiek skolēnu dziesmu deju svētkiem, un vai tad tie būs tādi īsti svētki, un kā tad būs, un tradīcija saglabāšana, un daudz dažādu aspektu tika apspriest. Tā sajūta, kas ir šodien, sēžot šeit pie mums un sarunājoties un domājot par visu to, kas ir paveikts, par to vēl mazlietiņu, kas arī ir priekšā, bija vērts un ir gandarījums. Es no savas puses laikam uzreiz gribētu teikt, mums bija viena arī tāda satikšanās, kur mums bija konferences iespējās paskatīties uz šo svētku norisi un dalīties ar savu pieredzi. Un kā Reins jau arī bija minējis, ka svētki ir par dedzīgajiem, par neatlaidīgajiem. Un to es ļoti labi zinu, ka gan skolotāji, vadītāji, kolektīvi vadītāji, paši dalībnieki to noteikti novērtē tik tālu, ka viņi ir bijuši, nu, viņiem ir bijusi tā iespēja piedalīties kādā formā. Protams, mēs par to varam runāt. Protams, es uzreiz varu pateikt, ka mans personīgs viedoklis būtu, ka šai nebūtu jābūt normai. Nākošajiem svētkiem jānotiek tā, kā mēs to esam pieraduši. Skaists Daugavas stadions piepildīts, brīnišķīgā Meža parka estrāde. Taču šajā brīdī ir tā, kā tas ir. Un ja mēs saprotam, ka mēs vēl vasarā, varbūt pavasarī vēl ļoti cerējām, ka mums būtu iespēja satikties Meža parkā un mūsu radošā grupa, tā skaitā es un režisori Inga Cipa un vēl projektu vadītāji domājām, ka mēs no tomēr vēl Meža parkā satiksimies lielākos skaitos ar šiem skoru dziedātājiem, tad mums jāatzīst laikam, ka vismaz mums ir šis projekts bijis, kur mēs esam iefilmējuši Meža parkā, mūsu kori piedalījušies saviem priekšnesumiem, jo, ja mēs redzam, kāds rudens ir šobrīd, tad jāsaka, ka rezultāts vainagosies ar panākumiem, kaut vai tik tāpēc, ka pilnīgi tādā kontrastā starp mājasēdu un svētku noskaņu varēsim šovakar pabaudīt. Kas šovakar satieks tajā koru koncertā? Tā īsumā ieskatsējot, cik liela apjomā ir kolektīva, kā tas izskatās? Tātad, principā, jau mēs 31. augustā, tas nav noslēpums, ir izskanējis, bija iespēja filmēt dažādas jau korus ar individuāliem priekšnesumiem, bet tātad jau ar visu to, kādu nu, bija šie ierobežojumi, ir arī kopkora skanējums, kurā, protams, mūsu Mārtiņa Brauns, Alpērkons, Daugava un vēl dažas citas ir kopkora izskaņā, goda virsdiriģenta vadībā. Tā kā tāda
estrādes sajūta ar šo kopkoru mums noteikti vismaz radīsies pavisam noteikti. Un tautas deju lielkoncerta sajūta, 4 gada laikos pīnēs savienojot, kā tas izskatās? Es domāju, ka pirmkārt noteikti tā sajūta paliks, viņa palīdzēsies. Tas, kas man liekas būtiski, ka šie koncerti un šīs svētki norises palīdz saglabāt, lai procesi turpinātos, jo mēs jau nezinām, kā mūsu tā amatieru kustība, viņa tiks traucēta droši vien vēl kādu krietnu laiku. Ja? Tātad, ko tas pesimistiskais scenārijs, ka tāds dzīvosies. Un pateicoties Latvijas televīzijai, mēs tomēr saglabājam šo žanru aktīvu, aktuālu. Un es domāju, ka šos svētkus, pateicoties sadarbībai starp organizatoriem un televīziju, vislabāk mēs novērtēsim pēc 5 gadiem. Un tagad mums ir lieliski iespēja arī nedaudz ieskatīties tajā, kas gaidāms. Jā. Boja dālu, mote dālam, sīvis paklādam, bet dalsis ceļa mūlādam, ausis vīnis kurvinoj. Opera, opera, taida dzēve Latgolā, opera, opera, taida dzēve Latgolā. Dālu, mote meidu, mote opi, divi līlējo, Beja dālu, mote meitu, mote josalu. Dālu, mote sūni, rāja pako, golu ieju. Bet meitu, mote nūsas... Lūk, neliels ieskats no gaidāmā deja koncerta. Paldies, ka šorīt atnācāt pie mums. Un tiešām mēs arī pievienojamies tai cerībai, ka šī visa kustība ļaus saglabāt tās būtiskās tradīcijas.